Diana ir 17 gadus veca, šogad viņa ar labām atzīmēm absolvēja vidusskolu. Tagad viņa cer atrast darbu Ukrainā, lai, kā saka pati, palīdzētu atjaunot savu valsti. Es nodarbojos ar web dizainu, vēlos strādāt interneta vidē un vēl es interesējos par psiholoģiju. Es vēlos kļūt par labu speciālistu un palīdzēt savai valstī atjaunot visu, ko izdarīja Krievija. Diana ir mērķtiecīga. Viņa intervijā stāsta par saviem sapņiem, kuros tomēr iezogas kara nodarītais posts. Pie mums mēdz būt apšaudes, tieši nesen bija apšaude. Tika bojāta universitāte, paldies Dievam, neviens nav miris un nav cietušo, bet ēkas cieta gan. Ierodoties Latvijā, Ukrainas bērni kopā ar 5 pedagogiem mēģina vismaz uz brīdi aizmirst nemitīgo trauksmi. Pirmā ekskursija uz Tērvetes dabas parku. Mēs šeit esam tikai 3 dienas, bet esam sajūsmā par visu. Dzīves apstākļi ir izcili. Mūsu istabas ir ļoti ērtas un no manis personīgi. Liels paldies par tik neticami garu dēdienu. Tas ir kā no Elles atbraukt uz tādu kā paradīzes stūrīti. Tas ļoti izjutās īpaši pirmajās dienās, kad atbraucām, kad visu laiku ir gaisma, kad mums visu laiku ir internets, kad mūs nemodina trauksmes signāli nakts vidū, kad mums nav jāizjūt bailes. Bērni ir atplaukuši, bērni nepārtraukti smaida. Ukrainas viesiem katru dienu saplānotas dažādas aktivitātes, gan radošās darbnīcas, gan ekskursijas uz Rīgu, Jūrmalu, Baskāju, Takām un citu vietu. Viņi atbrauc un izkāpa jau ar tādu laimīgu skatu uz dzīvi šeit ieraugot, droši vien arī tīras debesis, un ka te nav tā trauksmes signāla, viņi man teica. Tērvetes dabas parka takas tika pieskandētas ar dziesmām bērnu un skolotāju uz brīdi aizmirsa par karu. Kāds no parka darbiniekiem minējas, ka šeit var izteikt vēlēšanās un ka tās var piepildīties, ticot brīnumiem, vēlākie sapņi tika raidīti debesīs. Protams, ka kara beigas. Es domāju, ik viens Ukrainas sapņo par to. Un sarunā ar meitenēm nākas saprast, cik ātri nācies viņām pieaugt un izprast dzīves lielākās vērtības. Es gribētu teikt, ka vairāk laika pavadīt ar ģimeni. Man tētis nomira karā, un es ļoti maz laiku ar viņu pavadīju. Šis man ir ļoti smags jautājums. Vai varu to izlaist? Atpakaļ uz dzimteni Ukrainas viesi dosies pēc 2 nedēļām, Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.